Autobraucējiem līdz pat rudenim jārēķinās ar satiksmes neērtībām ceļa posmā no Varakļāniem līdz Rēzeknei. Jau uzsākti ceļa seguma rekonstrukcijas darbi aptuveni 14 km garumā. Šī posma rekonstrukcija bija nepieciešama, jo ceļa kritiskais stāvoklis apdraudēja gan to braucēju, kas dodas uz galvaspilsētu Rīgu, gan tā braucēju, kam jānokļūst Krievijā drošība. Turpina Latgales kolēģi. A12 ir valsts galvenais autoceļš, kas savieno divas no Latgales lielākajām pilsētām – Jēkabpili un Rēzekni ar Krievijas robežu Terehovu. Tāpēc transporta līdzekļu noslogotība šajā ceļa posmā patiesi ir liela un to bieži vien izmanto arī kravas automašīnas. Ceļu lietotāji es nedomāju, ka bija apmierināta ar šī seguma stāvokli. Attiecībā no intensitātes un ceļa seguma stāvokļa. Mums ir plāni, pienāca šim ceļa posmam arī kārti. Šī finansējuma ietvaros līdz ar to arī tika projektēts. Tas ir segas rekonstrukcija un ūdens atvades sistēmas sakārtošana. Šobrīd darbi rit pilnā sparā, tāpēc gan tranzītceļa rekonstrukcijas projekta vadītājs, gan būvdarbu veicēji ir pārliecināti, ka līdz šī gada beigām spēs paveikt lielāko daļu no iecerētā. Sarežģījumi šobrīd nav, darbi notiek, ir objekts sākums, ir varbūt neliela saišķiršanās, bet pārsvarā mēs pagaidām iekļaujamies grafikos un ar darbiem nekāda problēma nav. Abas joslas būs braucamas apmēram oktobra vidus beigas un tad uz nākošo gadu pārceļās līdz teiksim, jūnija vidus tajās robežās. Tad skatīsimies, kā mums veiksies, kāda būs laika apstākļi. Un tad jau mēs redzēsim, kā viss plānot tālāk. Kāda ir projekta termiņa? Projekta termiņa ir 180 dienas būvdarbiem ir atvēlēts. Ziemas periodā, protams, būs tehnoloģiskā pauze, jo, lai kvalitāti sasniegtu, ir nepieciešami attiecīgie laika apstākļi. Tas ir Lietuva, mēs nestrādāsim zemās temperatūrās arī. Jāatzīmē, ka A12 ceļa posmā 83. Līdz 96. Km posma rekonstrukcijai piešķirtais finansējums vairāk nekā 7,5 miljonu eiro apjomā ir no Satiksmes ministrijas izstrādātās Eiropas Savienības kohēzijas fonda programmas. Lai arī projekta realizācijas darbi pilnībā tiks pabeigti nākamgad, abas joslas braukšanai atvērs jau šī gada oktobra beigās. Ausma Sprukte, Dace Dambe, Mihails Riškovs, Latgales reģionālā televīzija.